Erasmus apmaiņas programmu ļoti aktīvi izmanto arī pasniedzēji, kuri smeļas pieredzi, komunicē ar ārzemju studentiem un pasniedzējiem, kā arī diskutē par efektīvākām mācību metodēm. Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīls uzsver, ka Erasmus apmaiņas programma aktīvi ir jāizmanto ne tikai studentiem, bet arī pasniedzējiem. Erasmus ir, nu, ziniet, tuvu Dieva dāvanai formāts, kura ietvaros bez liekām sāpēm un pārdabiskām piepūles, ja, var iegūt šo te absolūti nepieciešamo. Rīgas Stradiņu universitātes asociētā profesora Ilva Skulte Erasmusā ir bijusi 4 reizes, 3 Islandē, bet vienreiz Grieķijā. Ar tādu nopietnu taustāmu pierādījumu Erasmus liederīgumam varētu uzskatīt kopējas projektus un tālāku sadarbības attīstību. Erasmus vēstnieks, Latvijas Mākslas akadēmijas rektors profesors Aleksejs Noumovs, ir aktīvs Erasmus apmaiņas programmas lietotājs un uzsver, ka tādā veidā arī tiek nests Latvijas vārds pasaulē. Tāds pozitīvs moments Erasmus programmai, ka tas ir veiksmes stāsts gan studentiem, gan pasniedzējiem. Nu, mana tēma, kas man joprojām liekas ļoti aktuāla, ir jaunā rakstpratība. Tas tagad ir tāds jauns jēdziens, kas saistīts ar jauno tehnoloģiju lietojumu un to, kas varētu izmainīties prasībās skolām. Zviedrijā tur bija 3 dažādas lekcijas no tiem kursiem, ko es lasu Stokholmas ekonomikas skolā. Tur bija gan par antropoloģiju, gan par izpētes metodiem un arī par argumentācijas jautājumiem. Pats cik esmu gleznotājs, bija arī tādi meistardēmi, tur kaistīts mozaika, pēc tam arī bija tādi plenēri, ka faktiski ārā ainava, ja, un tad es gleznoju un studenti gleznoju. Un vajag paspēt vēl sev uztaisīt darbu, ko tu parādi, un arī runāt, komunicēt ar studentiem. Studenti auditorija noteikti ir savādāka kā Latvijā. Katrā valstī, starp citu, ir absolūti cita kārtība, citi ritmi, cits priekšats, piemēram, par to, kad ir jāierodās uz lekciju un kad vispār ir jāsāk lekcija. Tā skaitā arī studentu sapulcēm, piemēram, kas man kā pasniedzē bija jārespektē, ka ja universitāte ir ģenerālā sapulce, tad man vienkārši jārēķinās ar to, ka, teiksim, pulkstens 12. Studenti piecelsies, lielākā daļa neizies no auditorijas. Cik grūti ir pateikt no zviedru studentu auditorijas, vai viņiem ir interesanti, vai viņi tur garlaikojas, ja viņi sēž tādam akmiņānām sejām, ja? Jūs tur mēģināt nu jokot, daži varbūt pasmāja, citi pārsvarā sēž un tā jūs vēro. Turcijas auditorijā tur bija par lietām, par ko man liktos pat nebūtu jāsmējās, ja? Nu tādā ziņā, ka tas nav tik jocīgi, ja? Bet bija ļoti tāda aktīva un emocionāla attieksme. Es domāju, ka vieno ir māksla. Principā vai, kas saka, vai viņa ir vai nav viens variants. Otrs, protams, ir temperaments un viss pilnīgi piekrīt, ka Ziemeļos ir viens un tur ir cits. Un, nu, tu jau, tev jāiziet, tu atbrauc uz to valsti, tev jāiziet to valsti. Ja? Jārunā arī, kas saka, viņu valodā un nu, respektēt to, kas, ko viņi dar. Arī, ja, piemēram, vai Itālijā vai Spānijā tur vienkārši pasaka un tur atnāk pēc pusstundas, nu, varbūt tā vajag. Nu, nu, vai Zviedrija, ko tik precīzi vai kāds atnāk. Tā ir tā unikālā pieredze, ko Erasmus sniedz, nu, kopā ar tādu, zināmu, atbalsta vai teiksim, krišanas gadījumā spilventiņos, kā nokrist viegli. Jo no tevi palīdzēs, principā, jo viss tā programma balstīt uz tā cilvēka attiecību un viens otram palīdz. Tas tā it, kas skan, varbūt, no tā mūsu pasaule tā ļoti tā fēina skaista, bet tā ir. Angļodā tāds teiciens, ja, tur dažādā formā, tiksim, publish or perish, ja. Bija Erasmus or die. Nu, tas ir apmēram, vai tu esi Erasmusā, vai tu nemaz nedomā, ka tu varēsi būt pa pasniedzēju ilgākā laika posmā. Un noteikti vajag braukt, jo atvers cits horizonts, citu līmenī, citas, un iegūs arī draugus no studentiem. Es domāju, arī to noteikti to vajag izmantot. Un es domāju, ka tas interesantākais ir, ka šeit ir pamats arī sava veida pasniedzēju tīklam, kas tad nu, var palīdzēt aprobēt, piemēram, savas idejas tādā starptautiskā komunikācijas pētnieku lokā.
kas ir pilnīgi nenovērtējams, ir šis salīdzinājums dažādās auditorijas, ja iet runa par līdzīgām tēmām. Tad jūs saprotat, kas ir dažādu auditoriju tie uzmanības punkti, tas patiešām ir ļoti jūtams. Ja kuras tēmas, kuri jautājumi, kuri fakti pat interesē atsevišķi dažādas auditorijas. Tas ir tāds nenovērtējuma pieredze starptautiskajā lektora vai pasniedzēja vai pētnieka darbā. Šie ir tikai 3 no 1000 stāstu. Erasmus, tā ir tava iespēja iegūt vērtīgas zināšanas, apgūt valodas, izzināt un izprast citas kultūras un iegūt dzīves pieredzi citā valstī.